Vēl 5 dienas un Soči olimpiskajā stadionā izskanēs olimpiādas noslēguma ceremonijas pēdējā akordi. Bet sportistiem tas būs tikai jauns sākums, lai nākamos 4 gadus gatavotos un cerētu uz labāku sniegumu nākamajās olimpiskajās spēlēs. Pēc 2 gadiem gan jutīsim līdzi Rio de Janeiro mūsu vasaras spēļu dalībniekiem. Mūsu studijā šorīt bijušais soļotājs Inies olimpisko spēļu sudraba medaļas ieguvējs Aigars Fadejevs. Labrīt! Labrīt. Labrīt! Šajās olimpiskajās spēlēs sudraba medaļā Martinam Dukuram ir tas labākais sasniegums no mūsu komandas. Toreiz tev arī bija sudraba medaļa. Kā tu varētu savas sajūtas toreiz raksturot? Iespējams, ka šie atlēti ir tādi pieredzējušāki un pieredzinātāki pie medaļām. Man tas bija tāds, protams, ļoti gaidīts pārsteigums. Nu, ne pārsteigums, bet godalga un tā mērtiecīgi tos 4 gadus es gāju uz to rezultātu. Bet šis ir tas gadījums, ka nu, es pieļauju no vienas olimpiādas līdz otrai. Šī ir tāda ļoti gaidīta medaļa un tā, nu, tāda, cik es redzēju, puikas mazliet, pat Martins bija mazliet pat tāds sapīts par to, ka nebija dabūjis zelta medaļa, jo, nu, pilnīgi loģiski, ja 3 gadus pēc kārtas tika vinēt pasaules kausa etapa, tad, nu, jārēķinās ar Krievu viltību un citām lietām, tā kā kopumā, es domāju, ļoti labi, ja, 2 bračkas sešiniekā, nu, tas ir vispār kaut kas fantastisks, ja, tā kā kopumā es uzskatu, ka ļoti, ļoti labi, apsveic viņus. Vai jūs arī esat izbaudījis tādu konkurentu, nelielu tādu viltību, varbūt tiesnešu subjektivitāti, tādas lietas? Tur jau daudz lietas. Var soļot un nesaļot. Sports ir sports. Nu, mūsu sporta veids ir ļoti subjektīvs un es līdz varētu likt tikai nu, desadošanu, boksu un vēl vingrošanu, protams, ja, kur tiesneša ietekme tomēr ļoti daudz ko nu, nosaka no rezultāta, gala rezultāta. Bet, kopumā par šo fantastisko krievu sportista starta laiku, ja, tur vajadzēja likt 1 miljonus konkrēto laiku, un tad es domāju, ka visu pasauli nevarētu izmaksāt tajos tā kā, rezultātu minēšanas. Tā kā tādā, tas ir kaut kas fantastisks. Es nezinu, nu, tas, protams, ļoti aizdomīgi, bet sports ir sports un gadās visādi. Bet līdzi tev paliek mazliet izlutināt, ne? Mēs izcīnam sudraba medaļu un pat paši sportisti jau mazliet bēdīgi. Un līdzi tev paliek ļoti izlutināt un jā, nu, es jūtu līdz hokejistiem, kuriem tagad nāksies pierādīt kaut ko vairāk nekā iespējams, nu, līdzjūtēji sagaidu un es domāju, tik daudz medaļas, gan tīri skaitliskā ziņā, 4, 2, vēl 2 un tā tālāk, nu, nekad Latvijas vēsturē nav bijušas un nekad nav atvestas uz Latviju, es ļoti šaubos, ka kādreiz arī būs. Bet kopumā es uzskatu, ka tas ir tāds ļoti pozitīvs rādītājs un tas ir kaut kas fantastisks, tāda maza valstiņa, ja, vairākos sporta veidos un tehniski sarežģītos sporta veidos pierāda, ka mēs tomēr varam izdarīt vairāk nekā citas tās nācijas, kuras, piemēram, Vācija var ieguldīt bobā, iespējams, ka miljonu, pat vairāk, varbūt citas komandas un mūsējie tur kaut ko tur paši garažā kaut ko pieslīpē, kaut ko uzasina. Nu, fantastiski, es uzskatu, ka tas ir kaut kāds, mēs kaut kādu jauno tehnoloģiju, augstu tehnoloģiju, lielvara. Vēl jau četriniekiem braucien bobslijā priekšā. Jā, tā kā es saku, ka tas kopumā jā. Cerams. Kas ir tā īpašā olimpisko spēļu sajūta, tas īpašais olimpiskais gars? Ja Dainis Dukurs izteicās, ka nu Sočos īsti viņam vismaz nesot tā bijusi, kā no tām olimpiskajām spēlēm, kur jūs piedalījāties, kas ir tas īpašais? Atlēti jūt to citādāk. Pirmkārt jau pats galvenais un svarīgākais tomēr tā koncentrēšanās un tas, tā vietiņa, tas environments, tā vide, kurā tu koncentrējies un kurā tu gatavējies savam startam un tā tālāk. Tad visiem, protams, atlētiem paliek atmiņā olimpiskā ciema, tā ešanas tā arējā, tā vide, ja? Kur 24 stundas diennaktī var iet un tā kā, jā. Aigars Fadejevs naktī gāja ēst. Jā, es gāju, jā, un tad tās milzīgās rindas pie McDonald's stenda, ja, kas ir tāds, nu, baigi tāda jocīga lieta. Kaut gan var izmēģināt citādākus virtuves un tā tālāk, bet kopumā vairāk izbaudu to visu to vidi pēc starta, ja, pēc finiša, pēc starta, ja, pēc savas, un tas tā, nu, viss tā vibrācija un viss tā kopē, tad atlētu, tad kopējā saimes tāda, viss tā. Tas ir kaut kas fantastisks, to pat īsti nevar izstāstīt vārdos, jo nu, tas ir kaut kas ļoti, ļoti tāds maģisks, pat varētu teikt. Ja? Visas tās lietas, visas tie servis, ko piedāvā olimpisko spēļu organizātori. Es gan nezinu, es Sočos, nu, pieļauju, ka tas tā plākana viss ir. Nu, Krieviem ir savas lietas, uz ko viņi vairāk nu, tā kā liek uzsvaru, bet Amerikā, piemēram, 96. Gadā, es nezinu, kāpēc, bet šīs olimpiskās spēles man palika atmiņā ne tikai kā pirmās, bet arī tādas, nu, amerikāņi bija pacentušies tiešām uz tādām
gan uz atlētu izklaidēm, gan uz servisa ziņā tādām lietām. Ja. Atēnas bija visplākanākās, nu, tiešām tādas paviršas, nu, tāda trotuāra celiņš varēja beigties kaut kur pēkšņi starp virtuvi, un, nu, tā kā nav, nesenāca vai neuzspējām. Sidnēja, jā, cepura nost, tur bija viss akurāti, konkrēti. Varbūt reizēm pat daudz, bet no amerikāņiem bija tāds tādas lietas kā sportisti izsit no tās gatavošanās, tu esi visu laiku smagi strādājis un tad nonāk tas sportists līdz tam brīdim, kad ir jāstājas uz starta, bet ir kaut kāda beidzās celiņš. Nav. Jā, un beidzās celiņš. Ne, tad tu stāvi un gaidi. Nē, nu, nav vēlreiz, ja tātad, piemēram, Sidnejā, es dzīvoju konteinerā. Nu, tur citi dzīvoja tādās istabiņās, nu, tātad respektīvi apartamentos, kurus vēlāk kā likums, kur vēlāk pārtopa par ekskluzīviem dzīvokļiem, ja. Es tam citu biju vēlāk, 10 gadus vēlāk Sidnejā tajā vietā, kur es tieši tajā konteinerā dzīvoju. Tur tiešām ir tāds village, ekskluzīvu apartamentu village. Bet vienalga, nu, tātad dzīvojot konteineru tādā nu, apartamentiņā, nav nekāda problēma. Nu, forši, nu, tu jau esi atbraucis darīt savu lietu un tu koncentrējies. Tu pat īsti pēc tam tikai saproti to situāciju vai redzīt kaut kā mazliet savādāk. Lasi grāmatas, klausies mūziku un domā par to, lai viss būtu kārtībā. Nu, tu neieciklējies un staigā uz virtuvi, kaut kā uzēd kaut ko un tā. Vai ir iespējams nedomāt par startu? Nē, nav, jo tu jau visu laiku domā un plāno un mēģina atrisināt to labāko situāciju. Un tad šaubas un atkal ticība un atkal šaubas un atkal visu laiku. Tu katru reizi, kad tu ej iesildīties vai tais kaut kādas pirmssacensību treniņus, ja tu mēģini atkal sevi iztaustīt un tad tu atkal mēģini un tad atkal šaubas un tas tā kā līdz startam un beigās, nu, nav jau variantu, tu esi iedzīts stadionā aiziet, nu, kā būs, tā būs. Nu, skatītājiem, tad, kad mūsējie startē, tagad arī bija bobslejs, tikko skeletons, mēs skatītāji ļoti satraukušies esam tajā brīdī, kad mūsējs ir izgājis uz startu, tas satraukums ir tik liels visu periodu sportistam, kad atrodas olimpiskajās spēlēs? Nu, protams, jo... Pirmkārt, mēs skatāmies, grib vai negrib, mēs vērtējam to konkurentu, to gan reakciju, gan to, kā viņi, tie menedžeri, treneri strādā ar viņiem, kā viņi, cik viņi paši nervozē, un tad viens uz otru balta acis skatās, un tad, nu, tā kā tu vairāk uzvelcies. Nu, tā ir tāda iekšējā tāda spēle, tāda, nu, tāda kaut kur instinktu un apziņas un tā tālāk tās miksējums. Tā kā kopumā tas ir tā spriedze ir tik milzīga. Treneri arī pat pazūd tajā visā un viņi jūt to vibrāciju, to atlētu spriedzes vibrāciju. Tas, nu, bez tā nekādi. Nu, tas ir daļa no rezultāta. Kā sportists, kā jau pieminēja, tas stress, tā koncentrācija tam startam, kad beidz karjeru. Kur pazūd tas stress? Ir tās lietas, kad joprojām ir pa kaut kādām lietām tu gatavojies un tu gaidi un tu streso, vai tomēr, ka beidz karjeru, tad ir tāds... Nē, nu, elitārs augsts klases sportists, viņš jau netop vienā dienā. Viņš ir... viņš jau ir sportists visu mūžu, visās lietās. Es, piemēram, nevaru normālā gaitā atnākt no mašīnas pie jums te augšā. Nu, tad viss kaut kur atpaliek, es nāku ātri. Nu, tad, nu, viss, ko tu dari dzīvē, tu ej uz rezultātu. Tu mēģini sasniegt pēc iespējas labāk, un nu, tas nevienmēr ir labi. Kāds ir tas pārējais posms no tā profesionālā, aktīvā sportista dzīves uz tādu vienkāršāku vai, nu, teiksim, citu līmeni sportista dzīvē? Nu, nav viņš vieglas, jo, kā jau es minēju, ja teiksim, šāda līmeņa atlētam, tas primārais ir sasniegt rezultātu un pēc iespējas labāk un kvalitatīvāk un būt pirmajam, tad, nu, ir jomas, nevelti konkrētās lietās, vai tas ir zinātnieks, skolotājs, mākslinieks, viņš ir labākais, tāpēc, ka viņš konkrēti ir darījis kaut ko šauri. Tad mēs esam atlēti, mēs esam darījuši un sasnieguši. Un es nevaru būt mākslinieks, arhitekts un nezinu, kas tur kaut kā, nu tā, nu tad es nebūšu labākais pasaulē. Tad, nu, katrā lietā, ko tu pēc tam dari pēc savas karjeras, tu mēģini darīt, bet tas ir ļoti sarežģīti un ļoti labi, ja notiek klikšķis un tu saproti, ka ir kaut kas beidzot jādara viduvēji vai, nu, mazliet viņi labāk nekā viduvēji. Bet kopumā tas ir pozitīvi, vajag daudz ko iemāc. Nu, jūs pēdējos gados par fizioterapeitu, tā varat nosaukt, ja? Un tik daudz pasaules slavenības ir masāts, vai arī kāds no ziemassporta veida pārstāvjiem? Tas atkal ir... Tas atkal ir tāds pierādījums, ka, nu, ir tāda pozitīva pārslēgšanās, un man ir paveicies, ka es sevi esmu atradis talantu, vēl vienu talantu, tā kā kopumā, jā, es esmu ļoti apmierināts. Un joprojām sportista vidē? Un joprojām sportojas tikko starp citu kavēju, ceļā pie jums mazlietiņu kavēju, jo es 5, ja nemaldos 7 minūtes aizgulējos un izskrēju mazāk, nekā es biju domājis izskriet, jo katru rītu tas aplīts, nu viņš tur tāds 10-12 km sanāk un viss kārtībā, nu kustība notiek. Tas ir tas kas asinīs rit un tu nevar, nedrīkst apstāties nekādi, nu pirmkārt jau ļoti objektīvi iemesli, pēc mums sāk sāpēt locītās.
Ja neskrien. Jā, visu laiku jāskrien. Mēs varētu sarunas beigās būt tādi diezgan paredzami un tradicionāli novēlējums mūsu sportistiem, tiem, kam vēl start priekšā. Nu, lai tā sliedze, vai kā viņi tur, lai bobs, lai formulas slīd mūsējiem. Un hokejistiem, nu, lai metās gal galā. Un, es jau baigi par tiem hokejistiem, jo ar vairākiem es tā saistīts esmu, vairāk man ir draugi, tā kā kopumā. Rastargojumam, tas tāds unikāls puika, ko iespējams arī nenovērtē vēl joprojām. Mūsu, starp citu, līdzjutēm mēs tādu jautājumu aizskārām. Ja? Puika, kurš nākotnē varētu atnest Latvijai reālu olimpisko medaļu. Tā kā kopumā, jā, nu, lai šaujās, lai slīd un lai metās. Nu, tad viņiem novēlēt citu. Lai ir veiksmi. Paldies jums liels. Sidnejas olimpisko spēļu sudraba medaļas ieguvējs, bijušais vieglatlēts Agris Fadejevs bija mūsu studijas viesis. Pareizs laiks ir tieši 8.